Daži prasa, kas nozīmē dienas speciālo operāciju dienesta Sigma. Es mēģināšu to raksturot dažus vārdus. Robežsargs – tas ir profesija. Cīnītājs – tas ir rakstura iezīme. Bet karotājs – tas ir gara stāvoklis un dzīves veids. Speciālo operāciju dienesta Sigma nozīmē būt karotājam. Dienests veido mūsu raksturu un padara mūs stiprākus. Mūsu vienība ir mūsu ģimene, jo šeit mēs pavadām vairāk laika nekā mājās. Līdz ar to, pats galvenais šeit ir uzticība. Uzdevumu izpildes laikā es pilnīgi uzticu savai komandai, pat vairāk nekā sev. Katra operācija – tas ir mazs karš. Galvenais mērķis kura ir uzdevumu izpildes rezultāts. No operatora iemaņam atkarīgs ļoti daudz. Dažreiz pat vairāk nekā uzdevuma rezultāts. Mūsu darba nav sīkumu, kaut arī nav vietas kļūdām. Ja mēs uzsakam kaut ko darīt, mēs neatkapjamies. Mēs ejam līdz galam, kamēr mēs nesasniegsim savus mērķus. Speciālo operāciju dienas Sigma – tas ir gods, drosme un mīlestība pret savu valsti. Tas ir mūsu dzīves moto un dzīves ceļš.